Un tā mēs mūsu vakaros turpinam apstāties pie mūsu lielās tēmas – septiņas zīmes Jāņa evaņģēlijā. Pagājušajā meditācijas vakarā es mēģināju jūs ieintriģēt, ierosināt jūsu meklējumu ceļu attiecībā par šīm zīmēm. Un es tā gribu cerēt, ka vismaz vienai daļai no jums un mums visiem ir izdevies šajā nedēļā mazliet patiešām pie šī Jāņa evaņģēlija otrās nodaļas teksta par kāzām Kānā apstāties un par to mazlietiņu padomāt. Un kā jau es sacīju, tad liela daļa no ieguvumiem, kas varētu būt mums šajās reizēs, kad mēs tiksimies līdz lieldienām, būs šie ieguvumi būs proporcionāli tam, cik daudz laika un spēka jūs būsit varējuši atlicināt, lai paši vispirms ar šīm zīmēm pacīnītos un līdz kaut kādām atziņām vai gudrībai nonāktu. Un tad mēs esam šovakar kopā, lai būtībā atskatītos vēlreiz uz šo zīmi, kur ūdens tiek darīts par vīnu, kā mēs tūldaļ runāsim. Un es tikai divas lietiņas vēl gribētu atkārtot vai atgādināt no pagājušās reizes, kas man liekas īpaši svarīgas. Tā viena lieta ir, es pagājušajā reizē daudz laika veltīju tam, lai ilustrētu to, ka iespējams, un tā bija mana hipotēze, Jāņa evaņģēlijs ar šiem zīmēm vai šiem brīnumu aprakstiem vēlas panākt pie mums zinām domāšanas maiņu, Un pats galvenais atgādināt mums par šo domāšanas maiņu, tad, ja mēs varbūt esam jau kaut ko iepriekš savā dzīvē līdzīgu piedzīvojuši. Tātad, respektīvi, es gribu vēlreiz sacīt, ka viens no lielajiem uzdevumiem šiem tekstiem ir, ka mēs viņus pirmajā reizē lasam, mēs viņus izlasam vienā veidā, un mums liekas, mēs tur kaut ko saprotam, kaut ko varbūt nē, bet tad mēs iemācamies viņus ieraudzīt vienā pavisam citā veidā. Un tas ir tas lielais un svarīgais pārsteigums, ka mēs pēkšņi ieraugam šo tekstu mazlietiņ citādu. Un tas bija pirmā lieta, un otrā lieta es īpaši izcēlu pagājušajā reizē to, ka šo brīnumu, ja tā var teikt, vai šo zīmi, kur Jēzus pārvērš ūdeni vīnā, mēs skaidrosim kā tādu paralēlu tekstu vienam pantam no Mateja evaņģēlija 4. Nodaļas, kur tātad Jēzus iesāk savu sludināšanu ar šo zīmīgo pieteikumu, kur viņš saka, mainiet savu domāšanu, Dievu valstība vai debesu valstība ir šeit un tagad. Mainiet savu domāšanu, debesu valstība ir klāt. Un, ja jūs uzmanīgi klausījāties to, ko es mēģināju pagājušais pateikt, es arī sacīju, ka līdzīgi kā pieminētajā austrumu tradīcijā, tas svarīgais, lai mēs atminētu šīs mīklas vai ieraudzītu šo zīmju dziļāko nozīmi, ir, ka mēs tādā tiešā un nepastarpinātā veidā uz šiem tekstiem paskatamies. Mēs saistam tos ar to realitāti, kas mums ir pazīstama. Un tā ir viena svarīga atslēga pie visiem Bībeles tekstiem. Atcerēties vienu lietu, ka dzīve toreiz un dzīve tagad nav nemaz tik ļoti atšķirīga, kā mēs varētu iedomāties. Jā, protams, ir mainījušās tradīcijas un ārējās formas, bet veids, kā cilvēki veido savas attiecības, kā viņi uztver viens otru, kā viņi savā starpā bieži vien cīnās un kādām pieredzēm viņi iet cauri, tas ir ļoti līdzīgs toreiz un tagad. Un tāpēc to es jums gribētu dot visai, ja tā tiks sacīt dzīvē līdzi, kā svarīga teoloģiska atslēga. Ja tu gribi kādus Bībeles tekstus saprast, tad vispirms mēģini viņu saprast ļoti vienkāršā, tiešā un konkrētā formā un veidā. Un es vēlreiz nolasīšu īsi, piedodiet, bet vēlreiz nolasīšu šo tekstu, par ko es tad mēģināšu dažus vārdus šodien vēl sacīt. Kāzas Kānā, Jāņa evaņģēlijas 2. Nodaļa, 1. 11. Panti. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna,
Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav nākusi. Bet viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien jums viņš saka, to dariet. Tur bija nolikti 6 akmens strauki ūdenim pēc jūdu šķīstīšanās pārāžas. Katrs no tiem 2 vai 3 mēri tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet traukus ar ūdeni. Un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mielasta pāraugam. Un tie to aiznes. Kad mielasta pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja. Tad mielasta pāraugs sauc līgavaini un viņam saka, ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ir ieskurbuši, tad sliktāko. Bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi viņam ticēja. Nu, tāda šī zīme. Ko viņa nozīmē un kas tur notika? Es devu līdzi jums 2 papildu jautājumus, proti, kad tieši tad ūdens pārtapa vīnā, un tāda papildus norāda bija pēc kā garšoja tas dzēriens, ko mielasta pāraugs savā kausā nobaudīja. Un tie no jums, kas uzmanīgi lasījāt un klausījāties, jūs jau mazlietiņ nojaušat, vai ne, par ko es īstenībā mēģināšu šovakar runāt. Jo redziet, mūsu priekšstati par realitāti un par Dieva darbību tajā sadalās 2 kategorijās. Un vieni priekšstati ir tie, kas Dieva darbību saskata nemitīgi, piedodiet par manu vērtējumu, nemitīgi kā tādu, kas atrodas opozīcijā vai pretstatījumā tām reālajām norisēm, ar kurām mēs ikdienā saskaramies. Es atvainojos par tādu sarežģītu veidu, kā to izteikt, bet ir cilvēki, kuriem ir tāda sajūta, ka Dievs šajā pasaulē viskaidrāk darbojās tad, kad viņš darbojās pretēji šīs pasaules dabiskajiem likumiem un dabiskajiem principiem. Un līdz ar to mēs par brīnumu sauksim praktiski tikai un vienīgi situāciju, kurā kāds ārējs spēks no citas realitātes vai cita līmeņa sagrauj ierasto lietu kārtību, fizikas likumus, ķīmijas likumus, dabisko cēloņu sakarību, Un tad mēs sakam, nu tagad mēs redzam, ka ir noticis brīnums. Ka ir noticis kaut kas, ko mēs nevaram izskaidrot nekā savādāk. Kā tikai ar to, ka Dievs ir direktā veidā iejaucies. Un mēs dzīvojam laikmetā, draugi, kurā cilvēkiem šī izpratne par brīnumu ir daudz, nu, kā saka, dziļāk mūsos ierakstīta. Nekā tas ir bijis iepriekšējos gadsimtos. Jūs tam neticēsiet, bet tas tā ir. Piemēram, svētais Augustīns kādā vietā saka, viņš saka, kādam gan ir jābūt tavai, kādam jābūt tavam priekšstatam par Dievu, tavai domāšanai par Dievu, ja tu iedomājies, ka Dievs ir radījis šo pasauli ar zināmiem principiem un kārtību, bet viņam ir nepārtraukt nepieciešams šos principus pārkāpt. Viņš saka, neviens Dieva vārds nav atceļams. Tas nozīmē, ka Dievs savus mērķus realizē, un tas ir Augustīns, Dievs savus mērķus realizē caur šo dabisko lietu kārtību. Šajā pasaulē lietas notiek tā, kā Dievs to ir gribējis. Un redziet, nevelti es jums devu šo vēlreiz paralēli no Mateja evaņģēlija. Jo tas, ko Jēzus iemāca mums, ir viena ārkārtīgi svarīga lieta. Viņš saka, mēs esam pieraduši domāt par Dieva darbību, kā par kaut ko, kas izpaužās atsevišķos gadījumos retu reizi īpašā veidā, kas nonāk pretrunā tam, ko mēs līdz šim savā dzīvē esam redzējuši. Bet atcerieties, ko viņš teica, mainiet savu domāšanu.
Dieva valstība ir šeit. Viņš darbojas iekš un caur šiem dabiskajiem notikumiem. Un atkal man gribētos atsaukties uz dažādām garīgām tradīcijām. Es negribu pārāk aizrauties ar to, tad man vienmēr aizrāda, ka es te pārāk ar budismu te, vai nezinu, ko tur nodarbojos. Un mēs taču esam kristieši un tā. Tā ir. Es negribu pārāk aizrauties, bet tomēr vēl vienu lietu pieminēšu. Proti, ka arī austrumu gudrība mums saka, ka apgaismība, mīļie draugi, nenozīmē to, ka pasaule mainās. Un ja kāds jums kaut ko tādu stāsta, tad bēdziet pa gabalu. Ja jūs iedomājaties, ka apgaismotam būt, tas nozīmē, ka tagad tev iedur adatu rokā, tev vairs nesāp, jo tu esi apgaismots. Un tu vairs nezini, kas ir izsalkums, un tu vairs nezini, kas ir miegs, jo tu esi apgaismots. Tu nokāp no sava apgaismības kalna, un ciešana vairs nav. Ja jums kāds kaut ko tādu soli, tad beidziet pa gabalu, ja tas beigsies slikti. Pirmkārt, neko tādu nevar sasniegt, un ja arī var sasniegt, tas ir ļoti neveselīgi. Apgaismība nemaina pasauli. Bet tas, ko viņi izdara, viņi izmaina mūsu attieksmi pret pasauli. Izmaina veidu, kā mēs viņu redzam. Un šeit atkal esiet ļoti uzmanīgi. Tas nenozīmē, ka mēs sākam redzēt to, kā nav. Kā, piemēram, cienījamies Kārls Marks, mēdz teikt, ka reliģijas utopijas tautē. Nu, viņš to bišķi savādāk bija domājis, ka nu, mēs vienkārši tiekam nomierināt un tā tālāk un ļaujam sevi eksploatēt. Bet ideja kā tāda, vai ne, ka reliģija nozīmē, ka tev rādās kaut kas. Nē. Tu redzi to, kas ir. Bet tu viņu redzi savādāk. Tāpēc, ka tu esi mainījies. Tavs viedoklis ir mainījies, tava iekšējā pasaule mainījusies. Tas nenozīmē, ka tu esi nonācis kaut kādā transā un, piemēram, tu nevar atšķirt ūdeni no vīna. Nē, ne par to es runāju. Bet es runāju par to, ka tu lietas redzi citā. Un redziet, līdz zināmai robežai mums ir ļoti izteikta vēlēšanās, draugi, no šīs pasaules aizbēgt. Un lai mēs varētu aizbēgt, mums ir jāatmiet to viena svarīga metoda. Dieva valstība ir kaut kur citur. Kad mēs beidzot tiksim Dieva valstībā, tad mums tās adatas plaukstā vairs nesāpēs. Un mēs nezināsim, kas ir ciešanas. Bet ja es saku Dieva valstība, šeit. Kā man iemācīties tā redzēt pasauli? Ne tikai redzēt, tā piedzīvot, tā mainīties manai uztverei, ka rezultātā es dzīvoju šajā pasaulē, kurā vēl ar vienu ir ļoti daudz problēmu un ciešanu un grūtību, un lai nu kurš, bet Kristus to ļoti labi zina, mirdams pie krusta. Viņš zina, ka šī pasaule nav bez sāpēm, viņa nav bez ērkšķiem, viņi nav bez apsmiekla. Nē. Un tomēr tā ir pasaule, kur caur caurim Dievs darbojas. Un es jums atļaušos apgalvot, ka tas cilvēks, kurš ir spējīgs šo pārvērtību panākt, ka viena pasaule, kurā es redzu ciešanas, problēmas, grūtības, viss kaut kādas sarežģītas lietas, tas viss man iekšēji ir ļoti dīvaini, un es saku, ļaujiet man izkāpt, ļaujiet, kur es varu izkāpt, kur es varu aiziet kaut kur citur. Tas cilvēks, kurš var šo pasauli, no kuras es gribu aizbēgt, padarīt par pasauli, kurā man ir prieks dzīvot, ir cilvēks, kurš ir izdarījis vislielāko brīnumu, kāds vispār ir iespējams. Viņš man ir iemācījis to un palīdzējis piedzīvot to, kas ir visas garīgās izaugsmes centrālais aspekts un centrālais teikums. Un vēl pirms es eju līdz galam pie pašu brīnumu vēlreiz. Vēl viens teologs, ko gribu pieminēt, ir tāds Pauls Tillichs. Savā laikā bija ļoti slavens, tagad mazliet jau piemirsts. Nozīmīgs teologs. Viņš par brīnumu raksta tādu interesantu domu. Viņš saka, atcerēsimies, ka brīnums ir notikums,
tāds notikums, kas man kaut ko būtisku atklāja un pasaka par Dieva klātbūtni manā dzīvē un Dieva darbību manā dzīvē. Un viens un tas pats notikums kādam vienam cilvēkam, kas to piedzīvo, var būt absolūti dabiska lieta, tur nav nekā īpatnēja, tur nav nekā īpaša. Un kādam citam cilvēkam šis notikums ir tas, kas mainīja manu dzīvi. Jo šajā notikumā, kur tas otrs saka, ko tu tur, nu tas taču katru dienu tā notiek, ja? Bet šis notikums mainīja manu dzīvi. Tas viens lats, ko es atradu zemē īstajā brīdī, tas mainīja to, ka es varēju izdarīt to, ko es nebūtu varējis izdarīt. Un es saprotu, ka te ir tas mirklis, kad Dieva žēlstība parādās. Es to subjektīvi saprotu. Tas ir, kas ir brīnums. Un tagad esiet ļoti uzmanīgi. Jāņa evaņģēlijs saka tā. Es jums iedošu septiņus iemeslus, kādēļ ticē tam, ka Jēzus bija Dieva dēls. Ir septiņas zīmes, kuras jums palīdzēs ticēt. Un šī bija pirmā zīme, un mācekļi sāka ticēt. Un tad bija citas zīmes, kur viņa aizvien vairāk sāka ticēt. Un, mīļie draugi, ko tas nozīmē? Nu ko, nu skaidrs. Jēzus pārvēt ūdeni par vīnu. Nekā krūku pielējam, aiztaisam vāku ar ūdeni. Aiztaisam vāku ciet, atēsam vaļā, baltvīns. Esam redzējuši filmās, kā to mēdz kādreiz attēlot. Nu vēl tur pietrūks daži vārdi pa vidu, ko tur pasaka kāds. Ja? O jā! Nu, kurš ir spējīgs pārvēst ūdeni vīnā? Draugi, kurš no jums, no manis, no mums visiem ir spējīgs pārvēst ūdeni vīnā? Nu, neviens. Secinājums. Jēzus bija Dieva dēls. Reāli. Neviens cits nevar to izdarīt, vai ne? Ko vēl viņš ir izdarījis? Viņš ir vienu aklu cilvēku padarījis redzīgu. Skaidrs. Viņš ar piecām maizēm paēdinājis 5000 cilvēkus. Skaidrs. Viņš ir Dieva dēls. Bet jūs saprotat, draugi, ka šādā skaidrojumā šīs zīmes nevis rada mūsos ticību Jēzum, bet ir balstītas ticībā. Tev jau ir jātic tam, ko tev saka, ka lūku te pārvēt ūdeni vīnā. Un ja tu tam tici, nu tad loģiski, ka tu tici arī tam, vai ne, ka Jēzus bija kaut kas. Bet Jānis saka, es jums rādu šīs zīmes, lai jūs ticētu. Mums viņas ir tā jāizlasa, ka mēs sākam saprast, ka Jēzu ir kāds, kurš mums iemāca tādu ceļu, kādu mēs līdz šim neesam pieredzējuši. Tiešām viņš ir kaut kas. Un tāpēc mums ir jāmācās šīs zīmes lasīt un saprast. Kā jau es to pieminēju, ļoti nepastarpinātā un tiešā veidā. Es ceru, ka jūs esat nocīnījušies ar šīm zīmēm, un jums ir sava versija. Es jums pastāstīšu savu. Un proti, mēs lasam šajā līdzībā, vai šajā zīmē, ka Jēzus ir uzaicināts kāzās, es pagājušajā mazliet to jau ieskicēju, ka visticamāk Marija ir šo kāzu saimniece, kas atbild vai ne par vārīšanu un cepšanu un visām pārējām lietām. Un, protams, Kāna ir neliela, tas ir neliels ciemats, kāzas arī visticamāk ir neliels, tāpēc tas viss tādā sabiedriskā kārtā tur notiek. Un līdz ar Mariju ir ieaicināts Jēzus, un pagājušajā reizē es mazliet ar ironiju sacīju, ka liels ir visu pārsteigums, ka viņš ierodas ar visiem saviem 12 apustuļiem. Un tā kā apsēžās 12 vīri pie galda un sāk dzert vīnu, protams, vai ne, tad vīns pietrūkst. Un tieši tāpēc Marija nāk pie Jēzus, nevis tāpēc, ka viņa domāta, ka viņš nu gan varēs ūdeni pārvēst vīnā, bet tāpēc, ka viņa zināmā mērā saka, nu klau, viņiem tagad vairs nav vīna, ja? Dari kaut ko. Un es saku, kas man viņai, man vīns jāgādā.
Un tā. Un Marija viņu, zināmā mērā, iespiež stūri, atceraties, jā, caur to, ka viņa uzrunā sulaiņas un saka, nu, ko viņš jums teiks, to jūs dariet. Ļoti labi, starp citu, administratīva metoda. Ja kāds negrib uzņemties atbildību, tad pieliec viņam otru un saka, ko viņš tev teiks, to tu dari. Ja? Nu, kaut kas ir jāsaka. Un mēs lasām, ka Jēzus liek piepildīt 6 akmens ūdens traukus ar ūdeni. Katrs no tiem bija 2 vai 3 mēri tilpumā. Un viņi tos piepildīja līdz malai. Un tad Jēzus sacīja, tagad smeliet un nesiet mīlestu pāraugu. Mīlestu pāraugs, latviskais tulkojums, diezgan sarežģīts, arhitriklinos, tātad, nu, jā, mīlesta vecākais, mīlesta vadītājs. Nu, droši vien mēs, latvieši, teiktu, ka viņš bija vienkārši vedējs. Nu, tātad, kurš cilvēks, kurš atbild par, nu, viens to cepu un vāru virtuvē, bet otrs atbild savukārt par pašu to, nu, gaisotni. Un tagad visiem, jūs saprotat, ne jau tam vienam atnes. Zin kā, visi tur ir uztaisījuši vien danci, nu, taču domājasim reāli, kā dzīvē tas mēdz notikt. Visi uztaisījuši danci, tur kaut kas ir noticis, jūdu kāzas, tur ir interesantas visādas tradīcijas. Nu, tagad visi atkal atguļās savā zvilnī. Galda nav, protams, bet nu tas tā. Atguļās savā zvilnī un nāk vīri ar krūzēm, krūkām. Es domāju, no stikla var redzēt cauri. Ja nē, no māla, tas tā. Un salēja. Visiem salēja. Neviens nav pļēgurs, neviens nedzer uzreiz. Visiem salēja. Un arhitriklinos vedējs visticamāk ņem to rokā un viņš saka, kādu tostu, piemēram. Nu, nākamreiz, lai dzeram uz jūsu vecākā dēla apgreizīšanu, piemēram. Es tagad pilnīgi improvizēju. Bet tās ir kādas, tā ir reāla dzīve. Viņš saka kaut ko labu. Paklausieties. Kad mīlest pāraugs bija nobaudījis ūdeni, Latviskais tulkojums ir ļoti interesants. Ūdeni, kas bija tapis par vīnu. Bet grieķu valodā, jūs esat labi grieķu valodas pazinēji, varat ieskatīties oriģinālā. Un grieķu valodā ir sacīts, tas teikums ar tādu divdabi, varētu pat tā teikt. Un tā doma ir tāda, kad varbūt precīzāks būtu sacīt, kad viņš bija pagaršojis par vīnu padarīto ūdeni. Jā, nu, ūdeni, kas taps par vīnu, bet latviešu valodā tas mēģinājums, kas taps par vīnu, es saku, nav tik labs. Kad viņš bija pagaršojis par vīnu padarīto ūdeni, viņš pagaršoja ūdeni, tas ir pat saglabājis latviešu tulkojumā, viņš paglausīja ūdeni, kas bija taps par vīnu, vai padarīts par vīnu, vai darīts par vīnu. Jūs varat iedomāties, kāda iestājās atmosfēra. Visi ņem, dzer. Oh. Un vedējs saka tā. Tu zini, līgavaini? Ir jau tā, ka parasti kāzās dod vispirms to labo vīnu, un tā, ka visi jau ir iedzēruši, tad iedod tādu skābāku. Bet es tev teikšu, ka tu labāko es pataupīs līdz šim. Mīļie draugi! Visi atvieglot nopūšās. Kāzas ir izglābtas. Līgavainis nav pazemots. Jaunā ģimene nav sagrauta. Mēs varam svinēt. Mums ir vīns. Baigi neparasts vīns. Īstenībā es jums teikšu, viens no labākajiem. Tas ir vīns, kuru tu var mierīgi dzert.
Un nekad nekas slikts ar tevi nenotiks. Un nekad tu nekļūs kaunā. Un nekad citiem nebūs par tevi jāsmēj. Redziet, es būtu varējis dot vēl lielāku provokāciju jums un jautāt, kurš pārvērt ūdeni vīnā. Un ziniet, man ir atbilde, ka abi. Gan Jēzus, gan šis vedējs. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus bija drosmīgs un ticīgs. Un viņš teica, mums nav vīna, saliet ūdeni. Un vedējs bija mīlošs. Viņš mīlēja tos, kurus viņš ievadīja jaunajā dzīvē. Un tāpēc viņš sacīja šos lielos vārdus, kurus saka viena mīloša sirds, kur saprot, ka viņu nākotne un viņu prieks un viņu šī skaistā diena, kur viņi šodien piedzīvo, ir vairāk vērta nekā mūsu izklaides un mūsu baudas un mūsu garšas. Draugi, es gribu, lai jūs mani ļoti uzmanīgi paklausties. Varbūt, ka nebija tā, kā es tagad stāstu. Varbūt, ka viss bija tā, kā mēs domājam. Ūdens kļūp par vīnu. Un galdu uzraugs šos vārdus teica ļoti nopietnā nozīmē. Reāli baigi labs vīns. Lūdzu. Šis teksts ir speciāli tā rakstīts, ka viņi var šādi pavisam viennozīmīgi izlasīt. Bet es jums pateikšu, kāda ir atšķirība. Atšķirība ir tajā, draugi, ka ja mēs skaidrojam to vienā veidā, tad mums iznāk ļoti skaidri, ka kāzas var izglābt, kad? Kad ir kāds, kurš pārvērš akmeņus maizē un ūdeni vīnā. Ja nav vīna, nav kāzu, nav prieka, nav dzīves, ja man nav visa, ko man vajag. Un ja es to apstiprinu, ja nav vīna, nav cita varianta, ņemam ūdeni, pārvēršam par vīnu. Un mēs, mīļie draugi, kuru dzīvē kādreiz tā nenotiek, kaut arī mēs ļoti to gribētu, saprotam, ka mūsu kāzas un mūsu dzīve dažkārt neizdod. Bet ja mēs saprotam, ka viens no viņiem ar savu nešaubīgo pārliecību, ka ir jāpieņem realitāte tāda, kāda viņa ir, un tad, kad tu pieņem realitāti tādu, kāda viņa ir, un neļauj viņai traucēt, un tu zini, ka Dievs ir ar mums šeit un tagad, ka tad tu vari izglābt lietu. Un otrs, kurš ar savu mīlestību vēlreiz, kā sacīšu, saprot, ka viņam ir jāizglāb situāciju, un viņš izglāb šo situāciju. Tad tu mācies šo zīmi redzēt. Kas ir Jēzus? Kāpēc viņš ir īpašs? Tāpēc, ka viņš mums ļauj svinēt kāzas arī tad, ja mums nav vīna. Es domāju, ka nevar dzīvot, ja viss nav ideāli. Jūs pazīstat šo domāšanu, ne? Ja man nav kaut kas kārtībā, es taču nevaru svinēt. Es taču nevaru dzīvot. Un tagad es gribu jūs vēl samulsināt. Aptīšu jums vēl pāris kamoliņus apkārt. Labi? Jēzus pārvērta ūdeni par vīnu. Tas ir absolūti precīzs formulējums. Absolūti precīzs formulējums. Nevis viņš aizstāja ūdeni ar vīnu, pakluso vai brīnumainā veidā,
Bet viņš padarīja šo ūdeni par vīnu. Viņš un šis galda uzraugs. Un es to gribu ļoti uzsvērt tieši viņu abu divu darbību, tāpēc, ka gandrīz visās tālākajās zīmēs jūs redzēsiet, ka zīme nav iespējama bez otra cilvēka klātbūtnes, bez otra cilvēka ticības, bez otra cilvēka mīlestības. Un tas, ko Jēzus izdara, ir, viņš izmaina un pārvērš. Nevis molekulas, bet apziņa. Domāšana. Un jūs saprotat ideju, notikums nenormāli zīmīgs. Tas pat tiešām ir zīmīgs notikums. O, jūs domājat, nē, zīmīgs viņš būtu bijis. Tad, ja viņš būtu pārvērts ūdeni vīnā, tajā klasiskajā nozīmē aizstājis. Aiztaisam ciet. Ataisam vaļā trusīts. Nē. Redziet, draugi, tas ir brīnums, vēlreiz teikšu. Ļoti zīmīgs notikums. Kurš mums patiešām liek aizdomāties, ka Jēzus ir cilvēks, no kura mums ir ko mācīties. Viņš ir cilvēks, kurš ne tikai redz Dievu valstību šeit un tagad, bet kurš viņu dzīvo šeit un tagad, un kurš var iemācīt mums viņu dzīvot šeit un tagad. Un jūs domājat, ka tas ir kaut kas neparasts. Es jums izstāstīšu savādāku to notikumu. Šo brīnumu, draugi, pazīst daudzi cilvēki, gandrīz viss no jums kaut kādās formās. Proti, parasti to pazīst tieši tad, kad trūkst. Bieži vien nevis vīna, bet kaut kā cita. Piemēram, tāds mazliet hipotētisks stāsts, iedomājieties, ka ir, piemēram, ģimene, kura svin kara apstākļos vai tūdaļ pēc kara, mazam bērnam dzimšanas diena. Ir milzīgs trūkums. Tik ļoti daudz kā tur nav. Mam, kur ir torte? Kas tā ir par dzimšanas dienu? Ja nav tortes. Un tu zini, kā bērnam asaras ir acīs. Kā tad dzimšanas diena? Nav torte. Un mamma aiziet. Un pēc brīža viņa atnāk no virtuves. Viņai rokās ir melns, rupmais sklaips. Tajā viņa saspraud uz svecītes. Sagriez uz to. Viņa noliek uz galda pāris graudiņas cukuru. Un mēs ēdam to. Mums ir viena no labākajām tortēm, kāda mums ir bijusi. Un visu savu atlikušo mūžu mēs atcerēsimies to melno, superīgo torti, kuru mēs ēdām. Mīlestība ir tā, kas dar brīnumus. Mīlestība ir tā, kas ļauj dzīvot. Mīlestība ir tā, kas rada debesu valstī. Redziet, noslēgumā vēl dažas lietas. Es gribētu to visu sasaistīt kopā ar mūsu meditācijas ceļu. Jo, redziet, viens no mūsu galvenajiem iemesliem, kādēļ līdzās visām citām garīgajām praksēm, dievkalpojumiem, garīgajiem vingrinājumiem, draudzes kopībai, vārdiskām lūkšanām un tā tālāk. Kāpēc tam visam līdzās ir vieta arī šai
vērīgajai lūkšanai klusumā. Tas galvenais iemesls ir tieši šis, ka mūsu egoistiskais un sašķeltais skatījums uz Dieva radīto pasauli to rāda tumšu, bīstamu, tukšu, trūkumiem pilnu. Mūsu vēlmes netiek apmierinātas, mūsu vīna kausi ir tukši, mūsu kāzas ir bez prieka. Un atrodoties tajā visā, mēs nepamanam, ka lielākajā daļā gadījuma pasauli mums rādās tik dūma tieši tāpēc, ka mēs visu laiku mēģinam tajā kaut ko pārmainīt, mēs gribam būt citur, mēs gribam dzīvot citu dzīvi, nekā mums ir dota, un mēs esam dziļi nelaimīgi, jo es jums atklāšu nelielu noslēpumu. Parasti akmeņi nepārvēršās par maizi, un parasti ūdens paliek ūdens. Bet Jēzus mums saka, mainiet savu domu. Dievu valstība ir šeit. Un meditācija ir mēģinājums mums iemācīties šādi skatīties uz lietām, ka Dievs nav tālu. Dievs nebūs tikai tad, ja viņš sagraus visu lietas kārtību. Dievu valstība nav kaut kur citur, bet šī dzīve un šī pasaule, tā ir mūsu dzīve un mūsu pasaule, un Dievs tajā ir klāt visās lietās. Meditācija ir šis mainītais domāšanas un uztveres brīdis. Cik ilgi es esmu mēģinājis darīt, ko lai tagad dara? Jo nav vīna. Nav prieka. Bet meditācija ļauj tev lietas ieraudzīt citādi. Pārvērst ūdeni par vīnu, pārvērst parasto dzīvi par neparastu Dieva mīlestības brīnu. Un vēlreiz, par to es varu runāt, ok, jūs varat apšaubīt, vai ne? Loģiski, mēs varam šo visu intelektualizēt līdz ārprātam, teikt, ne, pareizāk ir uzskatīt, ka ir viss savādāk. Es neiebilstu. Es patiešām neiebilstu. Es neesmu redzējis, ka ūdens kļūst par vīnu, tā ir mana problēma iespējams. Bet es esmu redzējis, kā cilvēku mīlestība maina viņu dzīvi, kā viņu skatījumus atver viņiem acis, kā viņi dzīvo par spīti tam, ka ir slimi, ka viņiem nav, ka viņi neredz, ka viņi ir izsalkuši, ka viņiem daudz, kas šajā pasaulē pietrūkst. Un kā jau es jums solīju pirmajā mūsu tikšanās reizē? Ja mums izdodas atkost, ja tā drīkst sacīt, šo brīdumu, ja mums izdodas saprast, kādā nozīmē, Jēzus darīja brīnumu. Cik brīnumaini viņš pārvērt ūdeni par vīnu. Kādā nozīmē viņa klātbūtnē mēs tiekam izglābti? Kādā nozīmē šķietami bezgaršīgais, bezkrāsainais, bez smaržas esošais ūdens kļūst par smaržīgu, garšīgu, ar krāsu apveltītu dzērienu? Jeb kā mūsu parastā dzīve, no kuras mēs gribētu tikt kaut kur prom, kļūst par dzīvi kopā ar Dievu. Ja mēs to atklājam, tad mums ir atslēga. Un visi pārējie brīnumi un zīmes kritīs kā domino. Tā es jums apsolīju. Nezinu, vai tas tā būs. Varēsiet lēnā garā paši to izmēģināt. Vēl viena piebilde ir, ka, protams, mēs varam uz šo brīnumu paskatīties arī dziļi simboliski. Iedomājieties, Jēzus saka, un to Jānis noliek blakus, es esmu vīna koks. Viss. Atkal. Pārsteigums milzīgs. Izrādās, ūdens pārvēršana vīnā, šoreiz runāju par ļoti naturālu lietu, ūdens pārvēršana vīnā ir ļoti ikdienišķa lieta. Vīna koks to vien dara. Kā lietas ūdeni pārtais par vīnu un sulu, un pēc tam par vīnu. Protams, ka tā ir dziļa simbolika. Jēzus izmaina šo pasauli un izmaina mūsu. Un tāpēc, ja jūs gribat par šī notikuma simbolisko jēgu vairāk kaut ko uzzināt, klausieties mana kolēģa Kaspara Simenoviča sprediķi, nesen sacītu starp citu, pirms dažām nedēļām tieši par šo tēmu. Kur viņš runāja, ka mēs varam saskatīt šeit dziļu simbolu, kā Dievs
mūs pārvērš no ūdens par vīnu un no vīna par sakramentu. Respektīvi cilvēks, kurš ir iemācījies šajā pasaulē dzīvot pilnvērtīgi izlīdzis ar Dievu un šo realitāti, kļūst par instrumentu, caur kuru pats Dievs ir klātesošs. Ūdens kļūst par vīnu, vīns par Kristus sakramentu, Kristus asinī, Kristus dzīvību. Simbolika tur ir iekšā. Es, diemžēl, nevaru paspēt visu izstāstīt un arī negribu. Šim ir ļoti daudz slāņu. Mēs pie tā varbūt vēl kaut kad atgriezīsimies. Bet noslēgumā es gribu iedot jums otru zīmi. Pavisam neilgi pēc tam, kad ir aprakstīta šī zīme, mēs lasam vēl vienu citu zīmi. Un tā ir Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļā, kur sākot no 46. Panta mēs lasam. Un Jēzus atkal nāca Galilejas Kānā, kur viņš bija ūdeni padarījis par vīnu. Iespējams, ka jūs tagad mazlietiņi savādāk dzirdat šo pazīstamo teikumu. Kur viņš bija ūdeni padarījis par vislabāko vīnu. Viņš bija atnācis šajā Kānā. Tur bija kāds ķēniņa galminieks, kam Kapernaumā bija slims dēls. Izdzirdis, ka Jēzus ir atnācis no Jūdejas uz Galilēju, tas nāca pie viņa un lūdza, lai viņš noiet un dziedinātu viņa dēlu, kas bija pie miršanas. Tad Jēzus viņam sacīja, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat. Ķēniņa galminieks viņam sacīja, kungs nāc, pirms mans dēls mirst. Un Jēzus tam sacīja, ej, tavs dēls dzīvs. Cilvēks noticēja vārdiem, ko sacīja Jēzus, un aizgāja. Un viņam vēl ejot pretī nāca viņa kalpi un tam pavēstīja, tavs dēls ir dzīvs. Tad viņš tiem vaicāja, kurā brīdī dēlam kļuvis labāk. Tie viņam sacīja vakar ap 7. Stundu, drudzis viņu atstāja. Tad tēvs saprata, ka tas ir noticis brīdī, kad Jēzus viņam sacīja, tavs dēls ir dzīvs. Un viņš kļuva ticīgs, pats un viss viņa nav. Šī bija jau otrā zīme, ko Jēzus darīja. Un paralēli no citiem evaņģēlijiem ir no Mateja evaņģēlija 8. Nodaļas, kur šis pats stāsts ir izstāstīts mazliet savādāk. Kad Jēzus iegāja Kapernaumā, pie viņa pienāca kāds centurions un lūdza, mans kalps guļ mājās paralizēts un briesmīgi cieš. Jēzus tam sacies iešu un viņu dziedināšu. Bet centurions atbildēja, kungs, es neesmu tā cienīgs, ka tu nāc manā namā. Dod tikai pavēli, un mans kalps būs dziedināts, jo arī es esmu cilvēks, kas ir pakļauts varai, un man ir padotie kareivi. Kad es vienam saku, ej, tas iet, un citam nāc, tad viņš nāk, un savam kalpam dari to, tad viņš dara. To dzirdēdams Jēzus izbrīnījās un sacīja tiem, kas viņam sakoja, patiesi, es jums saku, ne pie viena Izraēlā es tādu ticību neesmu atradzis. Un es jums saku, daudz nāks no austrumiem un rietumiem un sēdēs kopā ar Abrahāmu, Izaku un Jēkabu debesu valstībā, bet valstības dēli tiks izgrūsta ārā tumsā. Tur būs vaimanas un zobu griešana. Un tad Jēzus sacīja centurionam, ej, lai tev notiek, kā tu esi ticējis. Un viņa kalps tapa vesels tajā pašā stundā. Paralēlēs es esmu vārds ir tātad no Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļas, kur Kristus saka, es esmu labais gans. Mēs parunāsim, kāpēc. Un mans jautājums, koāns, mīkla, kad tieši ir tas brīdis, kad Jēzus dod pavēli, šeit es atsaucos mazliet uz Mateja evaņģēlija terminoloģiju, pavēli galminieka dēlam vai centurionu kalpam kļūt veselam. Pamēģiniet ieraudzīt, kā tad viņš to viņam saka. Bet tagad es lieku punktu.